Re, viss ēters ir te! No sūkalām radīts apvalks sieram un biodegradējams iepakojums. Pie šādas inovācijas pat labam strādā Latvijas biozinātņu un tehnoloģiju universitātes zinātnieki. Jaunais iepakojums, kas ir vidai draudzīgs un ļauj ilgstoši saglabāt sieru svaigu, no laboratorijas jau ir nonācis līdz testēšanai kādā Igaunijas uzņēmumā. Un vairāk pastāstīs Uldis Birziņš. Inovatīvs materiāls, kas ir dabai draudzīgs un tiek ražots no ražošanas procesa blakus produktiem. Pie šāda iepakojuma sieram šobrīd strādā Latvijas biozinātņu un tehnoloģiju universitātes pārtikas tehnoloģijas fakultātē. Šajā brīdī mums šis projekts ir laboratorijas apstākļos, bet par cik projekts mums jau ilgst jau trešo gadu ir, tad mēs jau šobrīd ar eksperimentiem jau rūpnieciskos apstākļos uzņēmumos. Tā kā skatoties ne tikai laboratorijā, bet arī jau tā kā pārnesu šo tehnoloģiju arī uz ražošanas apstākļiem. Kopā ar kolēģiem no Igaunijas, Lietuvas un Norvēģijas zinātnieki radījuši apvalku sieram, kas veidots no sūkalām. Sūkals rodas kā siera un biezpiena ražošanas procesa blakus produkts. Bija jāmeklē risinājumu, kā šo sūkalas padarīt uz siera virsmas klājošas, pieliekot dažādas mikroorganismus, pieliekot dažādas papildus vielas, jo sūkals ir šķidrs, bet mums ir vajadzīgs, lai tas materiāls nav šķidrs, bet viņš pārklājot sieru uzreiz arī lēnām nožūst un veido tādu kā garoziņu. Sākotnēji uzdevums nebūtu nav bijis tik vienkāršs, proti siers ir gana sarežģīts produkts, kas nelabprāt sadzīvo ar citiem materiāliem. Materiāli ir daudz un dažādi, bet ne visi šim produktam der, jo ir jāņem vērā tās īpašības, kas ir sieram, jo viņš jau faktiski dzīves produkts. Viņš tāpatās arī, kad jūs iegādājaties un viņš atrodas jūsu leduskapī, viņš turpina vēl to savu procesu. Pārklājumam ir sastāvdaļas un viņas iet sierā iekšā, un viņas var izmainīt siera īpašības. Būtībā tas ir tieši tāpatās, kā mēs nopērkam jaunas kurpes, vienam viņas der kā uzlietas, cits ir uzbērts piecas tulznes un nolēmis, ka vairs ar viņām nestaigās. Veicot daudz un dažādu pētījumu, zinātniekiem izdevies atrast risinājumu, kas neietekmē siera garšu un īpašības. Apvalks būs caurspīdīgs, cilvēks viņu pat neredzēs. Tas apvalks ir, jo tagad arī tiem sieriem, ko mēs arī skatāmies, ko mēs testējām, viņiem šeit tie apvalki ir uzlikti virsū, cilvēks viņu ēdu. Pēc tam siers tiek iepakots biodegradējumā iepakojumā, kas pats dabā sadalās. Apvienojot kombināciju ar jauno no sūkalām veidoto pārklājumu kopā ar biodegradējumā iepakojumu, izdevies panākt, ka siera derīguma termiņš nesamazinās. Kāds Igaunijas uzņēmums jau izrādījis interesi par šo tehnoloģiju. Pirmie eksperimentu rezultāti tā ražotnē ir ļoti daudzsološi. Mums ir svarīgi un būtiski, lai mēs neapgrūtinātu šo ražošanas procesu, lai nebūtu papildus kaut kādas vēl speciālās žāvēšanas, apžāvēšanas un visas pārējās procedūras, kas pagarina ražošanas procesu, tajā pašā laikā tādējādi arī sadārdzinot procesu. Zinātnieki cer, ka aptuveni pēc gada vai diviem siera ar jauno pārklājumu un iepakojumu nonāks veikalu plauktos. Šī pētījuma rezultātus pirmie varēs izbaudīt Igaunijas pircēji, bet gan jau ar laiku tehnoloģija tiks ieviest arī Latvijas ražotnēs. Uldis Birziņš, Raimonds Rumba, Latvijas televīzija.